Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareizs laiks 7. Šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, daudzviet arī dūmak un valsts austrumos arī nedaudz līst. Valdošais lēns līdz mērens dienvidrietumu vējš. Rīts ir silts, valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra šorīt vārstās no plus 9 līdz plus 12 grādiem. Dienas pirmajā pusē vēl daudzviet saglabāsies dūmaka un diena ir gaidām lielākoties mākoņaina. Vien brīžiem debesis skaidrosies turklāt, daudzviet arī īslaicīgi līs. Dienā gaisa temperatūra no plus 11 līdz plus 13 grādiem brīžiem un vietām līdz plus 14, plus 15. Dienā valdošais būs lēns līdz mērens rietumu puses vējš. Rīgā rīts ir apmācies, šobrīd gaisa temperatūra plus 10, dienā tā paaugstināsies līdz plus 12 grādiem. Diena lielākoties saglabāsies mākoņaina un dienas pirmajā pusē arī dūmakaina. Pēcpusdienā Rīgā iespējams arī neliels īslēdz.